Čau visiem, tā ir Minska 125. Šodien iesim apskatīties, kas mūsu upītē mīt. Šodien atkal bija tas pats atgadījums, kas vakar. Nu, es vakar atbraucu tīklu izliku. Un, kreči, es braucu, ja kur rītenis, braucu, ir pēkšņi no šitiem te kazenājiem izlec stirnārā. Un tad tikko atkal bija, bet šoreiz vismaz nebija tieši priekšā, bija rekot tajos te krūmos stirna, principā blakām. Tā iziesim. Redzēsiet, cik skaista ir iste kupīte. Nu, te, protams, tādiem kā džungļiem jāiziet cauri. Var jau dzirdēt krācītes. Nu, lūk, ja kur ir jāiet. Izkepītīte. Skaista akmeņojuma. Līkumā ir nezinu aizlokās un tās priekš tālāk. Šeit tagad tā uzmanīgi, lai telefonu neienas iekšu. Jai. Tāds ūdens, kur tev nesīgās vietām. Nav nekur man sīku sev brāt. Tā tu tā ir dziļa vieta, tu jau tā arī. Tāpēc jau nekārā. Nu, ja nekā nebūs šeit, tad es pārlikšu vēl tīkli tālāk. Lapas var redzēt, reku pietēris papilnam viņš ir. Būtu interesanti kādu zīvinot. Tā, noliet no kameru novērst. Tā šitam. Nē, jūs to neredzēsiet. To ir kaut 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 kaut. Tā kaut kur, no labi. Tā kā reķi iestupēju, tam stāvi. Jā, dzīvi vēl. Lapas. Un kas te mums ir? Kāds kāds ir? Kas te mums ir? Mums ir akumēts. Nē, tev. Atpakaļ uz to galu. Oi, man ir tīkls saliekt. Kāds tīklam? Šitam lapām. Šī ir visskaistākā upītes daļa, jo te vismaz nav bagarēts. Tālāk ejot ir bagarēts. Ir vairs nav tik smuki. Un, protams, tās upītes sākums ir kurvā.
Nu, sākumā man bija doma, ka te atpracīties jau. Es saprastu, ka labāk tur ir. Tad grūti pārvietoties. Cik akmeņi ir. Nu, es domāju likt šitajās prācītās. Nē, nebūs labi, te nav dziļuma nekāda. Labi, pauzu laikšu, lai tagad pāriet, koki ir. Nebūs pāriet. Tā, krēši ir apjaukšu šajās krāsītēs. Tīku tagad. Desmēs tālāk, ko varu pastāstīt par tiem, par upīti. Upītas abi krāsti ir no tīra grants, te viss grants. Nezinu, šitais nav par vēsturi, bet nu, labi, vienkārši pastāstīšu. Šitā upītā ir divas gultnes. Nezinu, vai viņa ir bijusi lielāka, vai arī ir viņas bijušas divas upītas. Vai nu arī trešais variants. Vienkārši pārcēlusies gultnē ir. Tā šitā ir ļoti dziļš. Jo ejot tālāk un arī atpakaļ ejot, upīte paliek arvien dziļāka. Viņas dziļums var sasniegt pat pusotru metru. Un tas tā. Vienkārši informācija. Te krūti tik tagad būs. Labi, pauze atkal jāliek. Karači šitā te, kad tieši šitajā vietā, kad es biju maziņš, es te mēģināju makšķerēt. Nu, tad tālāk atkal sākas krācīt tā jau mierīgais posmas. Vat to tas dziļais. Centīšos tik tālāk, lai jau šoreizāk. Drīz jau zābeku var dziļumu man neatļaut. Tā vieta. Tā lēnām jāiet dziļumu, tu gan jau vairs neinteresē. To, ko es zinu, kas te mītās ir tās melnās ūdens robotas, nezinu, jau nesūkni. Un arī to jaunās krāpītas. Un te, protams, bebras atdzīvo. Atgi man jābeidz video savādāk. Beigties man. Ko tad paliek? Apslēdzējumies jaunā video. Domamies kā vāk paupīti. Ejot paupīti var mērīgi aiziet līdz Daugavai, cauri upeniekiem. Ziemā es gribēju uztaisīt video par viņu. Protams, viņa bija lielāka tad nekā tagad ūdens vairāk bija. Un es vairāk kārt ielūzu ledu ejot vienkārši markā un grādi ielūzu. Neskatījos, kaut kas tur būtu. Un ielūzu. Un video es nezinu, kāpēc man izdēs. Vai kāds viņš izdēs tev? Tā nekas nesanāca tev vairāk. Man nešķomāt. Es gandrīz līdz upelniekiem. Tad biju aizgājis. Mīnus 10 grādi bija pilnībā viss apģērbs asaras. Un, protams, tas, kas bija ūdeņu. Jā, pilnībā. Šitiem krastos visur ir avoti. Reku, piemēram, vienkārši. Maļiņš avoti. Bedrē tagad mēģināja kristi.
tālāk aiziešu līdz tiem kokiem un jākāp jaukšā krastu tik stāvi. Eku, auk arī divu kvālis. Kaut kam sēkas ir bez akmeņiem, pamanām. Jā, bez akmeņiem brīnām. Mums tikšu garām. Protams, ar rāpošanu. Labi, beigšu tēmu tad. Tā, tikko cauri. Tiek, tā, gim. Nodos tālāk. Tālāk atkār tādi paši sagaidīs mani. Tā ir beidras vairākas. Tāpēc manas kaimiņienes stāstītā šeit agrāk ir bijušas zīves un daudz pie tam zvejnieks bijuši mākstarē. Jāizmēra tik sadziļa bedra. Viņu te priekš dzīvot pietiek. Nevarētu dzīvot viņu. Tā jau tiek pāri tagad šitā pietā. Mēs arī redzami un zvarām sadsakumi. Stirnis tad gājuši spārk. Te kaut kur tilts arī bija. Neko laikam ir diekšana. Protams, jau pārlūzis. Tālāk akmeņi tur vispār milzīgi ir. Nu, bijis nebrukums. Kāds interesants akmeņš ar caurumu. Dīvains tās. Un tad re, kur ir bijis tilts. Tur augšā ir mājas tieši pretī. No tilta koki. Tad izgaņu ir. Vēl viens tilta koks. Tots. Kad viņš ir stājīgi. Nu, tā ir tik dziļs, ka tu pāri neatiks. Jā, pamāri biški tūt. Šitas ūdens? Nesen izņem cārā, kāds ir bijis. Tu pamērīsim tik tā dziļš. Uzmēram. Nu, man līdz pāri celim ir. Kaut kā pāri jātiek tagad ir. Tālākam peldvietu tiem ir bijuši, tāpēc tā arī cilts ir. Tā es saprotu. Tā, domāju, tā arī ir dziļš. Domājies uz zobaks. Lien iekšā. O, nē, te vispār ir pāri zāba, kam apakšu nevar sēst. Jāiet atpakaļ, lai augšā ir tik. Bet aš nevaru maksirēt. Štādā dienumā. Štādā koku te. Jā, izvilks mārā. Jau nepiešā, nu, ubīti. Kā lai tad tiek augšu, lai es to vēl nogrūstu? Kīsit. Es jau pamalīju. O, viņa ir rakta, viņa nav dabīgi tā bedra tāda.
vasara, nesanāks tagad man nopeldēties. Nu ir vasara, bet ūdens šitie nav augsts. Neko iet, nu bedrā. Nu redzēt. Neko ir mūsu. Pamērīsim to visu tā pusē. Un tā, tāpēc mana mamma arī te varēja peldēties. Tagad es to sapratu. Kā es par šitiem dubļiem? Vienvārds sakoja piedzīvojumu pilnu upīte. Ko šito par mušu todu? Plakona pilnīgi. Nē, stārtīgs kā dziļš. Vārds kā ieslidēja. Vispār kā plūstošās smilts ir. Jāpieturas pie krasta. Tā te biški seklāks ir. Tev vajadzētu slikties ar to dzīvi. O, jā, tā. Baigi dzirku. Man ir šis zāgaks. Ir jēkšā. Es pār dīvaini. Uz otru galvas. Upe sākas tētē. Tur ir tēt krātīts pašā galā ir. Nu, te ir jau pāri zābakam. Jātrauš šo naukšā. Es nepiesmelšu. Kā es? Te ir kaut kāds ir gaļas, čo es milķi. Nezinu. Man bija uztrausīgs, es tu līdz augšē. Kaut kā uztrausos. Ar ko redzēt otru guldumu? Būtē es rādīšu. Es tur redzu pupu. Neko citāda te visu laiku ies. Otru vēl dziļāks ir. Es nezināju. Bet tur... Tā mani video pārtrauca. 10 minūtes jau pagāja. Dodamies pārlāk. Nu šitais video man ilgi lādēsies. Neko citu šito mani redz, tāpēc ka tu cik zelts. Nu liemēži visi krīdzābu, kur rekord nobraukt lērā ļoti labi. Un iebraukt tieši dzelvendrātī. Nekad dzelvendrātī. Mēs bija skatīsim tu uz zābaku. Varat papētīt, kas te ir. Šitas nekad vēl neesam tik tālu gājis pa ūdeni. Tā, ejam tā. Tā, tā nevaros nogrūt neko zudējā. Nā, nu. Nu, krobežu tāds kaut kas. Neko viņa iet ietecējusi. Tā otrā upīte. Tūt nuiešu. Tā, te ir šmuka vietīte. Nu, te ir šausmīgi stāvs, bet, protams, arī piemasurots. Kā nu bez tā? Viss, te tagad mūsu rosu sāks. Kāpēc tā cilvēki dara? Mūs varētu te nokāpt lejā?
Nezinu. Izskatās, ka tev vairs nav dzīvi. Tā kā varētu mēģināt. Tu smuko vietu, lai var iziet ar kameru. Labi, nokāpšu kaut kā lejā. Lietus sāka līt. Nu, es tā šļūtu, te nokāpu lejā. Tūlēt jau sāksies bagarētā vieta. Nebūs nekāda skaistuma. Vairs. Te bobers dzīvo kaut kur. Bāc iekas tā kā ir. Vēdi, kā tā ir. Vēdi virsū. Atkal kaut kāds stikla gabā. Akvārijs izmests. Akvārijs ir bijis. Akvārijs. Es ceru, ka nekad stikla. No. Tā tev ir dziļā vieta. Atkal. Būs ūdeni. Būs. Būs kaut kā iekrste. Tu kāpēc tik tik čini? Apakšas nav. Es nekaut kā tiksim cauri gaņā. Tā lai, ka te ir saknes, viņš mums ir pie kā pieturēties. Reku, ir bobera māja. Šitien te, tā kā bobera māja, tādā augstumā pavasarī arī ūdens te ir. Sēklas kaut kas. Jātrauš šaukā, tu nekā nekāries. Savādāk tur varēs vienā vietā pasēdēt uz ūdens. Uz bloku. Paukšā. Tur tālāk. Tā, ko es domāju, līdz tām mājām mums aiziet. Viņas pamestas ir. Es nav ko uztraukties. Un kura laika tu tik zirpēt palīdz? Labi, jau izsauc kameru. Nu, kā reču, reku atpīdī ir tikko visu. Ūdens līmenis tagad nokasīsies tur. Reku otra daļa akvārijām ir. Atpaldies tādu gabalu. Te bija savādāk tie betonu blokiņus, kā pāri, kā pilkiņus bija. Varēja pasēdēt. Tagad tu vairs nekā. Tā ir dziļa vieta. To uztrausos. Kaut kā. Tā uztrausos augšā. Gabals būs ko apakaļiet. Līdz rītiem. Šitā jau ir bagarētā vieta. Sākas. Labi, tad sāksies kaut kas interesantāks. Interesantāks. Ieslēgšu kameru. Reku bobera dambis, nezinu, vai varat redzēt. Nu, bet reku ir dambis.
ieroči tur. Tāpēc arī mazāk ūdens, tad viņa bija liela palikusi. Tagad atkal maza. Bet bobera dambja. Tā man nepatīk papļāvāmies. Nesaprotu, idar kā šitādi grāvi ir jārok. Daži lejā nokāp nevar. Stāvi kā siena. Krasti. Lai, šito vietu nekrēju noprēju. Tur nokās šitā nav. Lūdzu. Nekam zāli vairāk nevajadzēja. Tātad nu rekurēs ziemā ielūzu. Šitā ir vēl viena autīte. Piste. Un mums visu pāri. Visu bija. Ohujēķi apakšu nav. Sakriesties ar savam triku, jau esam pie mājas gandrīz klāt. Tu, kur bobera dambis ir. Ako bobera dambis. Tā ir baigi dziļā vieta. Gandrīz vai 2 metri. Pāri manai galva ir. Un laba man te rekurīro. To teļā es parādīšu. Liek kaut ko negribasies. Bobere. Bobers te dzīvo, bet ne. Kreša rekur ir caurūs. Akai labas. Tā vēl viens kaut kur stils bija, bijis. Man tagad nevar ko izmērīt, bet ir šo pinci. Mums tuvāk neiešu, tā arī iegrūt. Te, ekvar ir tilta bijis cilvēkiem, kas te dzīvo, bet tos tur nekā nav. Reku var redzēt jau Jērsikas čipsu ražotni. Tā jau saprast telpālā, kur viņi ir. Kāvo, reku viņi ir. Tur čipsu ražotni. Iekš vēl tālāk. Šitie ziemā tīlas bija. Nu, ka tas te gāja. Bet baidies kāds ir. Un tieši šitajā posmā tīlas bija. Daudz jūkvādi ir. Reči, lai kam apakaļ jāiet būs. Tālāk mīļš. Zupenīkiem aiziešu. Šitais gabals.
Es varu safilmēt tagad par šito māju kaut kur. Ja gribat, ierakstu komentāros vai gribat. Un tad davāju iespēdēju subscribe un laikā tā.